Kopā pulcējot madoniešus un pilsētas viesus, jau otro gadu Madonas pilsētas svētku ietvaros aizvadīts skrējiens apkārt Madonai, kurā dalību ņēma vairāk kā 200 sportot gribētāji. Šodien piedalījāmies ratiņu skrējienā. Gāja ļoti labi, manuprāt, tētim ir pirmā vieta, mammas skrējienā trešā, un abas meitenes skrēja 900 metrus. Manuprāt, ar tīri labs rezultāts. Lielākajai meitai ir otrā vieta, mazā finišēja. Esmu principā no Madonas. Un tas tāds Madonas pilsētas svētku ietvaros atbraucu ciemos pie saviem radiem draugiem un tad arī kāpēc neuzskriet. Tautas skrējiens apkārt Madonai un notiek ļoti dažādas distances, sākot ar bērnu ratiņu distancēm, kur vecāki stum bērnus. Tā ir 500 metru distancīte, kur startē mazaļi, pat vēl kuriem nav gads un noslēgumā arī 10 km skrējiens, kur startē visi, kas var pieveikt 10 km. Pilns aplis apkārt visai Madonas pilsētē. Lielākā daļa skrējiena dalībnieku sportisku dzīvesveidu piekopja arī ikdienā un atzīst, ka šī ir lieliska iespēja izjust sacensību garu arī tiem, kuriem nevilina liela mēroga maratoni. Šādā skrējienā arī bērniem ir lielākas izredzes tikt līdz tam goda piedestālam, jo tad tomēr konkurence ir mazāka un tad lielāks stimuls viņām ir skriet. Mums vienkārši tas ir sacensība prieks, dalības prieks. Man ļoti nepatīk tie masveidīgumi, tāpēc ir mīļāk vienkāršāk atbraukt kaut kur uz šādām vietiņām, uz savām arī dzimtajām vietām, kas pievilina ļoti, un tas man patīk vairāk. Dalībnieku skaits aug droši vien, ka tā ir jāveido kā tradīcija, un nākamgad jāpulcina vēl vairāk skrējienu šeit, Madonā. Manuprāt, viena no jaukākajām jaunām tradīcijām pilsētas svētkos ir skrējienas apkārt Madonai. Man prieks, ka šī tradīcija aug. Es domāju, ka katru gadu skrējai būs arvien vairāk. Un mēs izskrēsim Madonu, mūsu pilsētu, mūsu skaisto vietu. Būsim sportiski un sasniegsim labus rezultātus. Un es domāju, ka saliekot to visu kopā, veidos stāsts par Madonu un skrējienu pa Madonu. Jāpiebilst, ka sacensības aizvadīts Madonas novada pašvaldības veselības veicināšanas projekta ietvaros. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.